Lai gan pēdējā laikā skolēnu skaitam izglītības iestādēs ir tendence sarukt, internātskolās situācija ir citādāka. Salas novada Biržu internāta pamatskolā mācīties gribētāji ar katru gadu kļūst vairāk. Skolotāji šo tendenci skaidro ar to, ka ekonomiskā situācija laukos neuzlabojas, tāpēc vecāki ir ieinteresēti bērnu sūtīt skolā, kur valsts viņiem nodrošina normālus dzīves apstākļus un ēdināšanu 4 reizes dienā. Skolotāji nereti redz drūmos apstākļus, kādos bērni dzīvo savās ģimenēs. Uz Salas novada devās Lāsmas Ute. Salas novada Biržu internāta pamatskola šajā mācību gadā svinēs 60. Pastāvēšanas gada dienu. Šī ir viena no vecākajām internātskolām Latvijā. Skola tika dibināta pēckara gados, kad daudzi bērni bija palikuši bez apgādniekiem. Īpaši daudz bērnu ģimenēs valdīja liels trūkums. Šodien, lai gan situācija vairs nav kā pirms 60 gadiem, skolotājiem nākas secināt, ka trūcīgo un maznodrošināto ģimeņu joprojām ir daudz. Bērni, kuri atnāk uz skolu, nereti nav mācīti mazgāties vai ir ieradušies gulēt ar drēbēm, jo mājās ir augsti. Internātā var redzēt, kādreiz paledziņas negribās klāt, jo, kur mēs esam bijuši ģimenēs apciemot, tas trūkums tiešām ir ļoti liels un nav tās gultas veļas. Ir ļoti trūcīgi apstākļi, ka pabrauc tādos dziļākos laukos, kur skumji paliek ap sirdi, kad redz to, kāds jādzīvo ar bērniem. Šajā mācību gadā internātskolā mācīsies aptuveni 170 bērni, tomēr skaits varētu būt arī lielāks, jo ģimenes, kuras iegūšas trūcīgā vai maznodrošinātā statusu, uzrakstot iesniegumu, bērnus vēl var pagūt pieteikt mācībām. Vecākiem šādu skolu sniegtās iespējas ir izēja kā savas atvases izaudzināt, un tā nereti ģimenēs kļūst par ierastu praksi. Ir gadījumi, kad bērni no vienas ģimenes biežos tiek mācīt jau 3. Un pat 4. Paaudzē. Tas varbūt izklausās dīvaini, jo te jau nav bērni, kuriem nebūtu vecāku. Vecāki ir, bet tiešām arī tieši sociālā šī te mūsu dzīve to nosaka, jo ģimenes ir trūcīgas. Ir jau arī cilvēki, kuri nevēlās mainīt savu dzīves veidu, un viņi arī vienkārši nevēlās uzņemties kādu atbildību par saviem bērniem. Internātskola tas tiešām ir viens no tiem variantiem, kur šie bērni var iegūt kvalitatīvu izglītību. Biežu internātskolā ir izdevies radīt vidi, kurā bērni jūtas labi. Bieži arī sestdienās un svētdienās skolāni izvēlas palikt internātskolā, nevis doties uz mājām. Lāsma Zuta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.